Заячку, до прокурора Заячку, да? Redzējāt arī mūsu pilsētas modināšanu, kas, es domāju, šodien un šogad ir izdevusies, un es šaubos, ka kāds ir palicis negulējis, bet tad mēs šodien uzreiz arī pašā sākumā dosim vārdu pašam galvenajam sportistam, mūsu domes priekšsēdētājam Andrim Vaivoda kungam. Lūdzu. Labrīt visiem! Es domāju, ka šodien Regi kurš Līvānos nav vēl pamodies. Ja nē, tad viņam bija ļoti labs miegs. Tad es domāju, ka dienas garumā arī tas cilvēks būs ar mums kopā. Un šī kopības sajūta šodien braucot. Paldies visiem, kas šeit ir. Tie, kas izpildīja braucienu, visi, kas piedalījās. Tie, kas bija uz ielām. Tie, kas bija no šīm mājām, kas skatās un visu ceļu skatījās, tie ir mūsējie, mūsu cilvēki. Un šī kopības sajūta, šis kopums ir pats galvenais. Bet te šodien notiks sporta svētki, sporta sacensības,
kas apliecina to, ka mēs visi varam to darīt, ko mēs vairāk gribam. Varam atpūsties, varam sportot, varam mācīties, varam strādāt. Tādai jābūt pilsētai, tādai jābūt Līvāniem, tādiem jābūt Līvāniem. Un tas viss mums pašu rokās. Un es domāju, ka paskatoties apkārt, mēs atcerēsimies vēl pirms gadiem 4. Šeit bija laukumi, kuri var būt tikai nopļauti, mums siltumā krastas gāja. Mēs šodien šeit var nodarboties mūsu jaunatne, mūsu sportisti. Es domāju, ka mēs esam uz pareizā ceļa. Un tāpēc es gribu sveikt visus jūs, mūs visus kopā pilsētas 90 gadu jubilejā. Priecīgus svētkus visiem! Paldies! Nu, tad tajos izkoptajos un izremontētajos laukumos varētu arī šodien pasportot. Un šodien jums, mīļie draugi, sporta draugi, būs pieejams visplašākais sporta klāsts, kādu vien var iedomāties. Šodien visu dienas garumā bērniem darbosies piepušamās atrakcijas, kas ir par velti, tā ka bērni jūs variet jau tagad skriet, viņas ir vaļā un lekt iekšā un ko tik prāts grib to darīt. Mums, jā, iedosim arī vārdu Aijai, domas priekšsēdētāja vietniecei, viņa grib kaut ko teikt. Labrīt visiem sportistiem, līdzjutējiem, atbalstītājiem. Gribu teikt milzīgi paldies visiem, kas šodien atbalstīja arī pilsētas svētku modināšanas braucienu. Visiem jauniešiem, kas atsaucās aicinājumam. Visiem močiem, visām mašīnām un galvenais tur aizmugurē stāv mūsu jaunākā tehnika. Un es aicinu visus pēc tam uz Zaļo ielu. Jūs varēsiet apskatīties šo jauno tehniku, varēsiet pasēdēt iekšā. Un visas dienas garumā Zaļajā ielā darbojas daudz atrakcijas, kas ir domātas bērniem par velti. Esiet atsaucīgi! Nemaksājiet naudiņu, bet apmeklējiet atrakcijas, baudiet svētkus, lai svētki mums tiešām skaisti izdevušies. Lai dzīvo Līvāni! Tad nu šodien arī šeit būs pludmales volejbols, domas kausa futbolā, lauku virtuvē, visu dienu būs pieejama spēka piesputra. Noteikti, ka mums ir ievērības cienīgs pasākums Latvijas spēcīgākā pilsēta un Latvijas spēcīgākā jauniešu pilsēta, kas ir tieši pretī man, un lūdzu visi jaunieši, tad, kad tiks atklātas šīs sacensības, piedalieties un pierādiet to, ka līvānieši var būt labākā visi pārējie un preļi arī. Ja? Un tālāk mums būs arī Green Trial BMX šovs, mums būs mazais stiprinieks 2016 trepju golfs BMX meistarklases skateparkā, kas arī ir ļoti interesants pasākums.
Зачем я специально? Этот памятник впервые был поставлен в 1934 году, когда Ливанское право первой государственности решило, что для освободителей, которые боролись за освобождение Латвии, первой независимой Латвии, для жителей города Ливаны и Ливанского округа надо воздвигнуть памятник. И в 1935 году этот памятник был полностью открыт. И здесь есть... Из жителей денег Да, собирались. из жителей денег собрали. И там есть фамилии, которые жители нашего края, которые боролись за первую государственность. Кавалеры ордена. Да, и тоже, которые получили ордена. Орден. А те, да. которые на памятнике, вот те, которые боролись. Да, там. Здесь Они не захоронены здесь, но здесь... захоронений здесь нету. Расскажу, что в 1958 году, когда советская власть решила, что надо этот памятник полностью уничтожить. И он был уничтожен полностью. Есть еще фотографии, как его таскали на тракторе с гусеницем, его на свалку на эту вот. И в 2004 году под руководством Андреса Вайвода Ливанское право и всех жителей решили восстановить новый памятник. Пушку привезли из города Лепая. Военной порта, где подводные лодки подкрепляли. Они такие же пушки были и с Сеском, председателем Лепая. Тогда договорились и одну пушку отдали нам. Если Лепая ехать, там есть на городе, где-то они так восстанавливали, но одну мы достали. Почему? Потому что мы хотели восстановить другой памятник. Иначе немножко, но жители потребовали, чтобы был такой, как есть. Если вы зайдете в Думы, и я думаю, что вы надо зайти, посмотреть эти фотографии, где вчера выставку открыли. Там были старые, как Ливаны были, и сейчас как они. И вот этот памятник есть. Однозначно вот с этого края, даже дерева, которые были, нет, как раз какой был и какой он восстановлен в том же образе, какой он был. И это потом эти вот, которые здесь маленькие, да, эти ядра, вот есть, видите, их отдали жители, они хранили все время за время советского, так легко скажем, за это времени, да, дома хранили, но это же, конечно, нельзя было сказать, что есть, и они принесли, отдали потом. Они вот такие, те же самые, которые были тогда. Да. Я хочу подтвердить Андреса, что был всплыв информации, что в 1958 году в апреле месяце этот памятник будет уничтожен. Один из жителей города Ливана под фамилией Ужурис украл вот эти ядра. И все время до 2004 года хранил эти ядра и потом отдал. Да, то только тогда и узнали, что они есть, а так не знали, что они там есть. А списки этих погибших, которые список, мы восстанавливали по фотографиям, по архиву, и такой же список этих, кто погиб при освобождении, при Первой мировой войне. Вообще-то я в курсе, так,
университет делал курсовую работу, делал в этом, хотел бакалавр делать, но другой взял, делал, потом я другой делал, а так я до конца не исследовал, поэтому я немножко что-то помню. По правой стороне погибшие при освобождении города Ливаны от немецких захватчиков советские воины. И каждый год у нас 11 ноября это Лаш Плашадена, когда погибшим вообще всех мировых военных. У нас такая есть для военных, которые погибли, такая дата, которая 11 и память. И раньше не было куда идти, а сейчас вот в культурном центре школьники, шествие, лапас, факелы. Да, с факелом идет здесь принимает это юные. Да, клятву дает здесь вот. И 9-8, как надо, отмечает здесь, рядом, и тоже мы восстановили, помогало самоуправление, и Россия помогала очень, с генконсулом Даугавпилса восстановили, братское кладбище сделали, восстановили все записи, тоже даже Рудзатов у нас есть такое же пагости, которые сельское место там восстановили, тогда в Стеках есть восстановили, тоже все памятники как и надо. То, и все они боролись за Латвию. Всех времен. Всех времен. Кто-то, да. Все, за свободную Латвию. Было, вы знаете, было так, что отец против брата, брат против брата, потому что фронт, а все боролись за Латвию. Не боролись ни за какое другое государство, боролись за Латвию. Такое время. А по левой стороне этих деревьев, вот под знаком «Железная дорога», есть тоже памятник. И там похоронены большевики, которые погибли при сражении за советскую власть 1917-1919 года. Раньше там только были белые кресты, но советская власть в 1963 году поставила такой памятник, и в 1963 году тоже вот такой памятник был поставлен. Ну вот такая... Вот такая история про это. Gracias.
Otrā sāk klāsas, trešā sāk klāsas jau. Aicinu visus izkārtoties tā, kā jums ir ērti. Kā arī jau teicām, jūs varat arī pastekt sēdiņus un sēdēt, jo mēs gribam, lai šajos svētkos jūs justos labi un brīvi un atpūstos. Ja ir vēlēšanās, varat izkārtoties arī zālītē un sēdēt. Bet ja ne, nu, tā kā jums ir ērtāk.
Esiet sveicināti bēbīšu svētkos. Jau tradicionāli mēs šajos svētkos godinām jaundzimušo ģimenes. Un šajā reizē mēs sveiksim tās ģimenītes, kurās šūpulītes ir kārts laika posmā no pagājušā gada 1. jūlija līdz šī gada 1. jūlijam. Un Līvānu novadā tās ir 88 ģimenes. Ir piedzimusi meitiņa un 43 dēliņš, bet vienā no šīm ģimenēm uzreiz ir piedzimuši 2 dēliņi, dvīnīši. Mazs bērniņš jums ir piedzimis. 9 garus mēnešus zem māmiņas sirsniņas dusējas, klausījies, kā viņa smejas, dzied un varbūt arī nopūšas. Bet tagad 2 mazas actiņas pasaulē skatās. Skatās uz lapu, putnu, tauriņu un visu to redz kā brīnumu. Mēs pieaugušie jau sen esam zaudējuši šo brīnumu pasauli, bet jūs vecāki ar savu bērnu nevainīgām acīm to varat ieraudzīt vēlreiz. Un bērnu prieks taps jūsu prieks. Un tagad es dodu vārdu Līvānu novada domas priekšsēdētājam Andrim Vaivadam. Labdien, labdien visi klātesošie, gan mazi, gan lieli, gan arī zirmām galvām, tie, kas šeit ir atnākuši. Sveicu jūs visus 90 gadu jubilejā mūsu pilsētas svētkos. Sveiciens! Paskatīsimies visapkārt, vai te nav skaisti aiz muguras jums, bet man priekšā ir Daugava. Šeit ir šī vecā ēka, kas kādreiz pirmsākums Līvāniem. Šeit ir dzīvojuši cilvēki gadiem, paaudzes. Dzīvojušas tāpat, kā mēs šobrīd dzīvojam. Tikai citā laikā, citā sabiedrībā, smagāk, grūtāk vai arī vieglāk par to, lai vēsturnieki spriež un mēs varam spriest. Bet jebkurā gadījumā mēs dzīvojam šajā laikā, šodien, šajā skaistajā laikā, šodien, kad saulīte spīd, kad apkārt ir tik daudz jaunās paaudzes, kad Līvānu pilsēta svin 90 gadu jubileju, kad mums visā novadā ir svētki un mums ir daudz ciemiņu. Ciemiņi, kas ir atbraukuši arī mūsējie ir, kas atbraukuši kāda iemesla dēļ, viņi spiesti būt projām, bet visi ir mūsējie un viņi grib atgriezties. Un mēs šeit, šī paudze, kas tikko dzimusi, un jūs, kas esiet spēka gados, noteiksim arī noteikti uz priekšu, kādi būs Līvāni. Mēs apstājamies, padomājam un varbūt iedomājamies to, katrs pie sevis, kas mēs esam šobrīd un kādi mēs varam būt. Mēs lolojam sapņus un noliekam varbūt arī reālus izpildes kaut kādas lietas. Tas viss kopā liekot ir mūsu dzīve. Mums citas dzīves nebūs. Mums ir šis laiks, mums ir pagātne, šis laiks un būs nākotne. Un lai būtu nākotne, mēs esam tādi un tas ir atkarīgs no mums. Un mūsu nākotne ir, jo katru gadu mums dzimst 80 līdz 100 bērnu. Un es domāju, ka to, ko mēs cenšamies un daram visi kopā, katrs savā vietā, lai Līvāni būtu tādi, kādi ir un vēl labāki, es domāju, ka mums būs jaunās paudzes. Mēs šeit dzīvosim un gribam dzīvot, jo mums šeit patīk, mums ir skaisti, mēs esam lepni par savu pilsētu, par savu novadu, par savu Latgali un Latviju. Lai miers mūsu galvām vienmēr būtu, lai saulīte spīd un lai veiksme visiem, to es arī novēlu. Uzdrīkstēties, drosmi, būt lepniem par savu pilsētu, par sevi un kopīgi darīt lielus darbus. Un es sveicu vēlreiz jūs visus, it sevišķi jauno paudzi, lai viss izdodas, lai veselība, lai mums viss izdodas. Un priecīgus svētkus svinēsim tālāk.
Paldies! Varavīksnes košās krāsas šodien katrā sirdī mīt, jo pie mums tu atnākusi esi mazā dvēselīte. Atnākusi, iesējusi cerību, kam lielai augt, ka tu mūsu vidū spēsi tā kā ozols plaukt, darot gaišas mūsu dienas visus saviem smaidiem vīt, augot lielākam bez ēnām, lai tavs ceļš ir mazulīt. Šogad mēs dzimtsarakstu nodaļā tādu nelielu un drusciņu savādāku statistiku paskaidījām. Un šodien to tad arī izmantosim, tad, kad aicināsim jūsu mazuļus saņemt dāvanas. Mēs skaitījām, kurš tad bērniņš un cik pēc kārtas ir savā ģimenē nācis. Nu, un sāksim, protams, ar pirmdzimtajiem, jo daudzām ģimenēm tas ir tik tiešām liels brīnums. Šogad, pareizāk sakot, laikā no pagājušā gada 1. jūlija līdz šī gada 1. jūlijam pirmais bērniņš nācis pasaulē ir 36 Līvānu novada ģimenēs. No kurienes rodas bērni? Tādu jautājumu droši vien savā laikā saņem katrs no vecākiem. Atbildes droši vien dažādas un dažādi stāsti, bet viens no populārākajiem noteikti ir, ka mazus bērnus atnes stārķis. Un tagad es gribu dot vārdu vienam no mūsu svētku dalībniekiem, kura ģimenīti pagājušā gadā arī apmeklēja stārķis un atnesa mazu puisēnu. Viņam ir ko mums sacīt un vēl vairāk ko mums parādīt. Vārds Valērijam Konstantīnovam.
faktiski daudz ko runāt netaisījos. Gribu apsveikt Līvāniešus, apsveikt savu pilsētu, tādā, teiksim, gada dienā, un novēlēt, lai starķītis. Novēlēt pilsētām, lai starķītis, jo biežāk pēc iespējas atlidu un atnes un trīnīšus un dvīnīšus un visādus, teiksim, daudzumos. Nu, faktiski tagad pasniegt tādu nelielu pilsētās Dauni gribētu. Старался показать момент, что он взлетает. Как это получилось, я не знаю, получилось или не получилось. Следующее движение, он уже в воздухе, он уже полетел за следующим ребенком. Но принести ребенка — это очень трудная работа. Поэтому я считаю, что взрослые должны работать на пользу аиста. Чем больше будете работать, тем больше будет он приносить вам. Но еще раз хочу поздравить весь город с днем рождения, всех жителей, чтобы все было так же весело и красиво всегда. И хочу поздравить свою жену с днем рождения. Un arī es svētkiem izskaņot. Gribu pateikt sirsnīgi paldies visiem tiem, kas palīdzēja šiem svētkiem notikt. Tā maz uzmanību vēl! Starķis priekšplānā, lai tas starķis garām kājām nepaiet jūsu mājām garām. Paldies jums! Lai jums aug veseli bērni! Līvāniem patiešām šodien 90, un patiešām šodien jau ir sākusies gatavošanās lielajam svētku gājienam. Tāpēc aicinu sekot koordinātoru norādījumiem, un visiem viegli būs atrast savas vietas, lai mēs skaisti no šejienes varētu turpināt savu ceļu uz tradīciju laukumu. Esiet sveicināti Līvānos, Līvānu pilsētas iedzīvotāji un viesi! Prieks patiesas jūs sveikt šajos nozīmīgajos 90 gadu svētkos. Es domāju, ka tam visam vajadzētu tik pavadītam ar grandioziem aplausiem. Paga. Es Līvānos esmu vai kur?
Es dzirdēju, ka Līvānos aplaudē un šitā te, nu tā no īsta spēka, un aiziet! Šitā jūtamies kā Līvānos. Bet, dāmas un kungi, sveiciens jums, un tagad dotajā brīdī pusstundu jūs priecēs Latvijas Nacionālo bruņoto spēku pūtēju orķestris. Привет, папарацци. Дай маленького, я тоже пойду с экипажем. Подгорные pilsētas pašvaldība. Igaunijas Republikas Tautas pilsētas ārsti un Kārtas pašvaldība. Baltkrievijas Republikas Latvijas rajona pašvaldība. Baltkrievijas Republikas rajona pašvaldība. Ukrainas Kabineta Padomska pilsētas pašvaldība. Un tam sekot Latvijas Nacionālo bruņoto spēku orķestris. Uzmanējam!
Paldies!
Очень долго славили. Ну, улыбайтесь без притворства. Пойдем до той площади. Dāmas un kungi, Dievs svētī Latviju! Dāmas un kungi, vārds Līvānu saimniekam, Līvānu novada domas priekšsēdētājam Andrim Vaivoda kungam.
Labdien, cienījamie līvānieši, Līvānu novada ļaudis! Labdien, cienījamie viesi! Es domāju, ka šodien, skatoties uz jums no šīs skatuves, uz gājiena dalībniekiem, uz visiem es droši varu teikt un arī sveikt visus. Sveiciens Līvāniem 90 gadu jubilejā! Šodienas rīts skaistais, saulainais aizsākās ar baznīcas zvaniem no visām 4 mūsu Līvānu draudzes baznīcām, gan no pareizticīgo vecticībnieku, luterāņu un katoļu. Tas ir apliecinājums mūsu ticībai, tas apliecinājums ir mums pašiem sev, un tas ir apliecinājums arī mūsu pilsētai. Es domāju, ka tas arī apliecina to, ka mēs visi kopā šeit Līvānos dzīvojošie, darba ļaudis, cilvēki, kas strādā, kas dzīvo, kas ir ciemos, visi esam vienoti. Vienoti savam mērķim, vienoti sasniegt savus mērķus arī pilsētas attīstībai. Mēs esam vienoti, lai dzīvotu šeit. Mēs gribam šeit dzīvot, un mēs gribam dzīvot sakārtotā, jaukā, skaistā pilsētā. Tādā, kādā mēs uz šo brīdi šo pilsētu saprotam, jūtam un arī redzam. Vēsturiski 1926. gadā tika Līvāniem dots pilsētas vārds. Es gribētu šos 90 gadus sadalīt varbūt 3 daļās. Tie ir pirmie mūsu Latvijas neatkarības gadi. Diemžēl tie bija tikai 20, drusku pāri. Kad Latvija atausa kā valsts, kad Latvija dibinājās un atzina savu identitāti, atzina savu valodu, savu karogu, un radās šis arī patriotisms, kas ļāva un prasīja atzimt otro reizi Latvijas valstī. Bet pa vidu bija Otrais pasaules karš. Karš, kas būtībā, kurā uzvarētāji nav, ir tikai zaudētāji. Un dažreiz tie uzvarētāji, kuri domā, ka viņi ir uzvarētāji, viņi ir būtībā paši nospiežot savu tautu un liekot tautai dzīvot tā, kā viņi to lika, saprotami, ka tas arī nav uzvarētājs. Bet padomju laiks bija Līvāniem celtniecības, un katram mums iedzīvotājam, katram no sevis bija laiks, kad mēs dzīvojam, kad jūs dzīvojāt, kad lika ķiegeli pie ķiegelītiem, kapeiku pie kapeikas un veidoja Līvānus tādus, kādi viņi ir. Līvāni ir rūpniecības pilsēta. Rūpniecības pilsēta un arī dzīvojamais fonds tika celts un arī skolas. Bet 3. periods bija neatkarības laiks, 90. gadi. Tie pārsteidza Līvānus ar lielu bezdarbu, ar ierosmi, ko mēs darīsim uz priekšu. Un īstenībā tas arī bija liels iespēju laiks, kā katram no mums, katram savā vietā. Un Līvāni izvēlējās šo ceļu, nevienkāršo, smago, jo savādāk jau nevarēja. Jo mēs, Līvānos dzīvojošie, protams, strādāt, protams, prasīt, lai citi strādātu, un mēs kopā ar darbu, protams, veidot Līvānus. Piesaistot Eiropas Savienības līdzekļus, attīstot un uzlabojot Līvānos vidi un būvējot, pārbūvējot arī skolas, ielas un ceļus, mēs šodien esam viena no varbūt labākajām pilsētām Latgalē un arī Latvijā. Un tas ir sasniegts tikai ar mūsu cilvēku pašapziņu, ar darbu, ar viņu pienākumiem. Šobrīd mēs varam paskatīties uz pagātni.
skatīties šodienā, jo šodien ir 90 gadu, un paskatīties arī nākotnē, kas tad Līvāniem sagaida uz priekšu. Es domāju, ka mums ir jābūt uzņēmīgiem un drosmīgiem. Drosmīgiem virzīties uz attīstības ceļu, nebaidīties uzlikt sev mērķus. Mēs redzam, kas mums ir nepieciešams. Mēs redzam, ko mēs varam izdarīt, un tas ir tieši industriālās zonas infrastruktūras sakārtošana, kas tuvākajos gados notiks. Tas ir, es domāju, ka priekšā mums ir gan 100 gadu valstī, gan arī 95 Līvāniem un 100, kur mums ir jānoliek mērķis jaunas estrādes būvniecībai. Es domāju, ka to mēs esam noteikti pelnījuši, un tas ir ļoti nepieciešams mums, kā arī atpūtas zonas uz pussalas, kas ir ideāla vieta šāda veida sakārtošanai. Es domāju, ka bez tā visa ir vēl daudz darbu. Ir paredzēts skolas modernizācija, pirmās vidusskolas, lauku skolās, kur arī tiks ieguldīti līdzekļi. Tas viss notiks, bet pats galvenais, lai šeit būtu un dzīvotu cilvēki. Lai atgrieztos tie, kas šodien ir atnākuši ciemos, lai Līvānos dzīvot būtu gribētāji, lai Līvānos būtu viss, kas nepieciešams, lai šeit būtu labi dzīvot un šeit dzīvotu laimīgi cilvēki. Es domāju, ka tas viss mums ir iespējams, bet tikai kopīgiem spēkiem mēs to varam izdarīt. Un tāpēc es gribu novēlēt jums visiem, lai jums pietiek spēka, drosmes, sev ticēt, būt lepniem par sevi un par savu pilsētu. Es gribu lielu paldies teikt visiem mūsu viesiem, ciemiņiem, gan tie, kas šeit ir, gan no ārpus mūsu valsts, jo tas ir ļoti svarīgi, jo mēs šodien redzam, kas notiek pasaulē. Gan Francija, gan Turcija liek mums šobrīd aizdomāties. Un miers virs debesīs un arī virs Līvāniem ir ļoti svarīgi. Un tāpēc šīs delegācijas, kas šodien ir un teiks arī uzrunu, viņi ir mūsu draugi. Mēs apmaināmies kolektīviem, mēs tiekāmies, viņi priecājas pie mums, redzot attīstību, mēs priecājamies pie viņiem. Tas ceļš ir draudzības un nākotnes ceļš. Tādiem ir jābūt Līvāniem. Es gribu lielu paldies teikt arī Saeimas deputātam Jānim Klaužam par viņa uzdrīkstēšanos, par viņa drošību tajā laikā, kad nepieciešams bija veidot šo komandu, kas šodien darbojas un strādā. Es gribu teikt arī pāriem Saeimas deputātiem un Eiroparlamenta deputātei Ivetai. Liels paldies visiem kolēģiem, pašvaldību vadītājiem un plānošanas reģiona priekšsēdētāju un izpildu direktoriem. Visiem liels paldies, bet pats galvenais paldies jums, jums ļaudis, jums cilvēki, jo jūs esiet līvānieši un jūsu priekšā ir daudz darba un jūs esiet tie, kas veidosiet Līvānus, kas veidosim kopā viņus. Paldies jums un vēlreiz, lai mums jauki svētki šodien, jubilejā sveiciens! Paldies Vaivod kungam! Bet nu atļaujiet nolasīt kādu apsveikumu. Godājamie līvānieši un pilsētas viesi. No sirds sveicu jūs Līvānu pilsētas 90 gadu jubilejā. Jersikas pilskalna noslēpumi, tepat pāri Daugavai, taisnākais ceļš no Zemgales uz Latgali, viena no Latgales amatniecības goda vietām un sakārtota infrastruktūra rūpnieciskajā zonā. Tie ir Līvāni, atslēga Latgales vārtos, kā jūs paši par sevi sakāt. Līvāni allaž varējuši lepoties ar bagātām tradīcijām, bet galvenais ar stipriem, radošiem un savu darbu mīlošiem cilvēkiem. Līvānieši ir bijuši un ir pilsētas izaugsmes stiprais pamats.
Pašaizliedzīgs darbs un savas dzimtās vietas mīlestība ir palīdzējusi pārvarēt arī grūtus laikus, ļāvusi ieraudzīt jaunas attīstības iespējas, radīt labvēlīgu augsni uzņēmējdarbībai un īstenot daudzus pilsētai, novadam, reģionam un Latvijai svarīgus projektus. Novēlu līvāniešiem veiksmi, uzņēmību un neatlaidību savu ieceru īstenošanā. Lai pilsētas svētkos jūs vieno satikšanās un kopā būšanas prieks, lai šī diena sniedz iedvesmu jauniem darbiem pilsētas iedzīvotāju, novadnieku un visas Latvijas labā. Patiesā cieņā Raimonds Vējonis. Un nu, vārds apsveikumam Līvānu patriotam, 12. Saeimas deputātam Jānim Klauža kungam. Godājumās dāmas, cienījamie kungi, viesi mums tiešām ir ļoti daudz. Es tāpēc varbūt visus neuzskaitīšu. Klātesošie, man ir tas gods un arī laime sveikt jūs pilsētas svētkos, kas nav svētki, tā ir jubileja. Redzēt, šis grandiozais gājiens, es domāju, viņš pārsteidza mūs pašus. Liela daļa, es domāju, nebija gatavi redzēt, ka mēs esam tik vareni, ka mūsu ir tik daudz, ka mēs esam tik atraktīvi, inovatīvi, un mēs kopā varam izveikt ļoti, ļoti daudz. Un visi gājiena dalībnieki, un kas visi ir šeit, pagodināsim sevi paši ar aplausiem. Paldies par šo skaisto gājienu, par šo skaisto mirkli. Redzat, jebkurš process, kā arī pilsētas dzīve, sastāv no vairākām sadaļām, par kurām es vienmēr runāju. Un pirmās ir garīgās vērtības. Garīgās vērtības tas ir pamatu pamats, uz kā balstās viss. Un mums, paldies Dievam, Līvānos, ar garīgajām vērtībām vairāk vai mazāk viss ir kārtībā. Ja jūs redzat, tad mūsu, un tie nav viesi, tie ir mūsu cilvēki, garīdznieki, kas šeit sēž, kas dod savu svētību tiem darbiem, kurus mēs veicam un gribam veikt. Tie ir baznīcu zvani, kas šodien skanēja. Tas ir aizlūgums, kas ceturtdien bija. Un redzat, cik jauki, bezgalē jauki ir svētki izdevušies. Ir arī materiālais aspekts, viennozīmīgi, bez tā nevar, par kuru jau ļoti daudz runāja domes priekšsēdētāja kungs. Tas ir pirmām kārtām jaunas darba vietas, kas ir vissvarīgākais. Tie ir infrastruktūras objekti. Un trešais, tas ir emocijas, tas ir prieks. Mums vajag vairāk prieka, mēs dzīvojam pārāk tālu ziemeļos, mums ir pārāk maz saules, mums vajag vairāk smaidīt. Un šie svētki, es domāju, ir brīnišķīgs apliecinājums tam, ka mēs mākam arī priecāties. Priecāsimies, draugi! Un tagad varbūt pats svarīgākais, kas attiecas kā uz novadu, tā arī uz valsti. Lai mūsu darbi ir spoži kā zelts, lai šie darbi ir veikti no sirds un nesautīgi un domāti visam mūsu kopīgam labumam, lai par šiem darbiem priecājamies kā mēs paši, tā visi mūsu, tie, kas ir mums apkārt, visa sabiedrība. Nedomāsim, ko mēs varam gūt no valsts, ko mēs varam ņemt no pašvaldības. Domāsim, ko mēs varam dot pašvaldībai, ko mēs varam dot valstī. Un tā ir patiesa attīstība. Lai dzīvo Līvānu novads! Priecīgus svētkus! Urā! Salut! Paldies Klauža kungam. Un nu vārds Latgales plānošanas reģiona priekšsēdētājai Alīnai Gendelei un administrācijas vadītājai Ivetai Maļinai Dabūnei. Cienījamās dāmas, godātie kungi, mīļie, jaukie jaunieši, dārgie līvānieši. Tiešām patiesi prieks šodien uzrunāt jūs Latgales pašvaldību vārdā, sveikt jūs jūsu pilsētas jubilejā un teikt daudz baltu dieniņu jums. Bet ir tā, ka ir mainījušies gadsimti, ir mainījušās vadības, bet mainīgs nav nemainīgs viens fakts, ka tieši savu vēsturi rakstāt jūs, cilvēki, kuri veido šo pilsētu, kuri strādā, audzina bērnus. Un kāds gudrais ir teicis, ja gribi iet viens pats, tad iesi ātri. Ja gribi iet tālu, tad jāiet kopā. Un jūs izvēlaties iet kopā pretī izaugsmē. Un tāpēc
Latgales plānošanas reģiona attīstības padomes vārdā tiek pasniegts pateicības raksts Līvānu novada domei par nozīmīgiem sasniegumiem pilsētas un novada sociāla-ekonomiskajā attīstībā, par būtisku ieguldījumu Latgales izaugsmes veicināšanā. Un visiem gribu kopā novēlēt. Paturēsim prātā, ka 3 lietas ir, kas dzīvē neatgriežas. Laiks, iespēja un vārds. Vienmēr izmantosim visas mums dotās iespējas, vienmēr atradīsim pareizos vārdus un vienmēr piepildīsim laiku ar labiem, jaukiem darbiem. Vārds Eiroparlamenta deputātei Ivetai Grigulei. Labdien, mīļie līvānieši! Labdien, novadnieki! Labdien, draugi un Līvānu novada viesi! Līvāni ir ne tikai atslēga Latgales vārtos. Manuprāt, Līvāni ir visskaistākie Latgales vārti. Ja kurš gan nebūs pamanījis tās lielās pārmaiņas, kas gadu gadiem notiek, braucot pa Daugavpils šosei cauri Līvāniem. Un, protams, liels nopelns ir pilsētas vadībai. Bet pilsētas vadība bez savas komandas, bez saviem ļaudīm, bez saviem cilvēkiem nebūtu nekas. Jo jūsu neatlaidība, jūsu čaklums, jūsu iedvesma ir tas, kas veido pilsētu, kas veido novadu, kas veido valsti. 90 gadi cilvēka mūžā, tas ir daudz. Tas ir cienījams, pieredzes, bagāts mūžs. Pilsētai 90 gadi, tas ir tāds pusauģa vecums. Un jāsaka, ka jūs savā pusauģa vecumā esat bezgalas prauni un friši. Tā kā viss skaistākais jums vēl ir tikai priekšā. Es novēlu daudz prieka, daudz laimes, daudz veselības, daudz saticības un labestības jums, visam novadam un visai valstī. Lai jums līksmi svētki. Paldies jums! Un vārds viesiem. Igaunijas Republikas Tallinas pilsētas mēra vietniekam Juhan Hindou. Sveiki Latvijā! Sveiki Līvānī! Lai dzīvo Igauniju un latviešu draudzībā! Дорогие друзья, эстонские люди, эстонская делегация себя чувствует прекрасно в вашем городе. Мы вас любим, мы желаем вам процветания. Эстония и Латвия всегда в тяжелые моменты друг друга помогали. Например, эстонский президент, первый человек в нашем государстве, нашел супругу в Латвии. Так и мы друг друга помогаем. Спасибо Латвию, спасибо Līvānī. Пусть крепнет наша дружба. Dmitrijs Vasiljanovs, Каменец-Подольска домес секретарс. Здравствуйте, дорогие друзья! Здравствуйте, дорогие ливанцы! Я счастлив быть у вас в городе, счастлив быть на первом вашем юбилее и праздновать вместе с вами ваше 90-летие. Вы сделали чудесный город своими руками, своим сердцем. Мы себя чувствуем в вашем городе, как у себя дома. У вас тепло, у вас приятные, приветливые улыбки, у вас радостные лица. И это говорит о том, что у вас все хорошо. Я хочу вам передать привет от жителей города Каменец-Подольского. Мне велено поклониться вам и сказать спасибо вам за то, что вы есть. За то, что вы вот такие, какие вы есть. Добрые, щедрые, милые, трудоспособные. Люди, которые любят свое государство и свой родной город. С праздником вас! Вам процветания, добра, мира и любви. Пускай в каждом сердце у вас будет огонь любви. Пускай ваши руки всегда не устают делать добро,
делать все для того, чтобы ваш город, ваше государство процветало. Мир и дружба между народами. Пускай дружба между нашими странами процветает. Polijas Tarnovo Podgorne pilsētas pašvaldības administrācijas direktors, delegācijas vadītājs Oskar Cierpiezewski. Witajcie przyjaciele, mieszkańcy Liwanii. Liwanii to piękne miasto, bo tutaj mieszkają piękni ludzie. Jak na was patrzę, to serce rośnie, tyle was radości, uśmiechu, szczęścia. Powinniście tym zarażać wszystkich innych i wszystkich, którzy was odwiedzają. Ja chciałem wam przekazać od mieszkańców gminy Tarnowo Podgórne też dużo radości, szczęścia, życzenia wszystkiego dobrego. Tak dalej, tak trzymajcie. Myślę, że za rok też będę chciał tutaj być z wami. Īsiem vārdiem sakot, tā tik turpināt ar smaidu sejā. Baltkrievijas Republikas Vilejkas rajona pašvaldības priekšsēdētāja vietnieks, delegācijas vadītājs Kstevičs Геннадий Мирославович. Добрый день, светлые и добрые люди города Ливана и гости этого города. Примите самые теплые и искренние поздравления от всех белорусов, от жителей города Вилейки с вашим замечательным праздником, 90-летием образования города Ливаны. Мы вас любим, мы дорожим нашей дружбой. И то, что сегодня происходит на белорусской земле, вы знаете, славянский фестиваль проходит в Витебске, это подтверждение той нашей светлой, доброй дружбы, и которая сегодня подтверждена нашими экономическими, культурными и всеми теплыми узами, которые сегодня можно подтвердить на этом празднике. Здоровья вам, любви, радости, всех самых добрых, теплых, светлых пожеланий. Baltkrievijas Republikas Globokoje rajona pašvaldības izpildu komitejas priekšsēdētājs Marhot Oļegs Viktorovičs. Добрый день! Добрый день, уважаемый господин Андрес! Добрый день, уважаемые жители Ливани! Прежде чем я вручу послание жителей города Глубокого и Глубокского района, я хотел бы сказать всего лишь пару слов. В народе говорят так: соседей не выбирают, а хороших друзей бывает мало. Потому Господь Бог даровал нам хороших, добрых соседей для нас, белорусов, латышей, и, конечно, дорогих нам, друзей, ливанцев. Спасибо. Потому хотелось бы в этих 90 лет, это не 100, это не 500, это не 600, как Глубокому, это не 1000. У вас много обещающее будущее. Потому дай Бог вам крепкого здоровья, любви, благополучия, мира. Будьте счастливы! С праздником Ливани! Ура! Lietuvas Republikas Ukmerģes rajona pašvaldības priekšsēdētāja vietniece, delegācijas vadītāja Klaudija Stepānovā. Labadiena, Ливане! Наилучшие поздравления и самые теплые пожелания от ваших ближайших балтийских братьев и сестер из Укмерги. Дорогие жители прекрасного молодого города, поздравляем вас с праздником города и желаем, чтобы в каждом доме был мир, благополучие и счастье. Пусть ваш молодой город процветает. С днем рождения, Ливани! Лайдзивая Ливану Новадас! Bet, dāmas un kungi, jau 9 gadus Līvānos ir kāda skaista tradīcija par ieguldījumu Līvānu attīstībā katros pilsētas svētkos godināt vienu cilvēku īpaši, un tas ir Līvānu goda pilsonis. Lai uzzinātu, kurš šogad saņems Līvānu novada augstāko apbalvojumu un īpašo goda pilsoņa sudraba nozīmīti, esam gatavi?
Paldies, 4 ir gatavi, pārējie aktīvi gaida. Bet pirms tam es tomēr gribētu vēl nolasīt dažas rindas. No 4 iedzīvotāju pieteiktajiem kandidātiem nozīmīgo apbalvojumu saņems cilvēks, par kuru pieteikumā rakstīti šādi vārdi. Viņš ir mūsu novadnieks. Dzimis un audzis Rožupes pusē, skolojies Rožupē un Rudzātos, augstāko izglītību ieguvis gan Rīgā, gan vēlāk Itālijā, Venēcijā un Vatikānā. Kopš 2012. gada strādā Līvānos. 4 gadu laikā paveikts ievērojams darbs Līvānu katoļu baznīcas atjaunošanā, nomainīts jumts, logi, durvis, veikts iekštelpu remonts, ierīkota apsildāmā grīda, bērnu stūrītis, veikta ērģeļu restaurācija, atjaunots baznīcas interjers, soli un altāri. Tikko no jauna uzbūvēta katoļu draudzes māja, ieguldīts liels darbs, rakstot projektus, piesaistot ziedojumus un realizējot būvniecības ieceres. Šobrīd aktuāla ir iecere atjaunota Līvānu katoļu baznīcas zvanu torni ar 3 zvaniem tā vēsturiskajā augstumā, kāds tas bija līdz Pirmajam pasaules karam. Līvānu goda pilsonis ir cilvēks, kas vienmēr savās uzrunās aicina sabiedrību neapstāties pie sasniegtā un augt garīgajā attīstībā. Neraugoties uz iegūtajiem akadēmiskajiem grādiem, saziņā ar cilvēkiem nekad nav augstprātīgs, bet gan vienkāršs, patiess un cilvēcīgs. Šis cilvēks ar savu enerģiju, uzņēmību un neatlaidību ir piemērs jaunajai paaudzei. Tā teikts pieteikuma vēstulē, kuru parakstījuši 108 Līvānu novada iedzīvotāji. Nu un kurš tad ir šis cilvēks? To es aicinu paziņot domes priekšsēdētāju Andri Vaivodu. Un es domāju, ka mēs visi šodien un šobrīd šajā laikā varam pateikt droši, ka tas ir mūsu Romas katoļu baznīcas prāvests Juris Zarāns. Un es gribētu pateikt, ka šis jau nav tikai Līvānu līmeņa notikums. Tas ir Latvijas Romas katoļu baznīcas notikums, kas baznīcas vēsturē tiks ierakstīts ar zelta burtiem, jo ne jau katrā vietā un katru gadu priesteris kļūst par goda pilsoni. Bet Juris to godam ir nopelnījis. Un tāpēc, Juri, tas nav goda raksts, tie ir 500 eiro vēl klāt pie visa. Mans teica, ka es varēšot runāt, lai es neizplūstu, es dažas rindiņas uzmetu. Par ko lai citu es stāstu, ja ne par Dievu. Tāpēc daži īši teikumi ļoti koncentrēti. Mēs dzīvojam vidē, kur dominē dažādas un biežas pārmaiņas. Vidē, kur vērtības degradējas, reizēm jūtamies apmulsuši, un vairs nav ne jausmas, uz kāda pamata būvēt savu nākotni. Tomēr Dieva žēlsirdība padara cilvēku spējīgu mīlēt un būt atvērtam saņemt mīlestību, pārvarēt sāpīgās šķelšanās un saspīlētus konfliktus. Es ticu, ka piedzīvojot personīgu tikšanos ar Kungu, Dievu,
mēs tiksim stiprināti. Tikai žēlsirdības cilvēki var nest mieru ģimenē, sabiedrībā, mūsu novadā un visā valstī. Tikai žēlsirdības cilvēki var drosmīgi stāties pretī mūsdienu izaicinājumiem, aizstāvēt vājāko un nest cerību cilvēkiem, kas ir slimi un nabadzīgi. Tikai žēlsirdības cilvēki var būt atvērti pārmaiņu realitātei un padarīt jūtīgas sirdis. Tāpēc vēlos jūs aicināt pie Jēzus, lai cilvēki, kuri slāpst pēc mīlestības, un tādi mēs visi esam, atrastu to tīru avotu, kas ir pats Dievs. Es vēlos jūs aicināt un teikt, nebaidieties doties nezināmajā, lai satiktu mīlestību, mīlestību, kas atbrīvo, dod cerību, glāb no izmisuma un bezjēdzības. Sveicu visus svētkos, paldies visiem, kas izteica labus vārdus. Domas priekšsēdētājiem. Tā. Bet, kā saka svētais Benedikts Quaerere Deum, meklēj Dievu un atrasi patīsību.